Operdziedātāja Egīla Siliņa devē par aristokrātisko basbaritonu viņa pasaules operu mūzikas teātri izķer, lai aicinātu dziedāt Wagnera operu lomas. Ap 40 pasaules opernamos izsmalcinātie operas mūzikas gardēži klausījušies latviešu Egīla Siliņa balsi. Pagājušajā nedēļā šāda iespēja bija arī mūsu latviešu klausītājiem. Egīls Siliņš ir mūsu šī rīta panorāmas viesis. Labrīt, Siliņa kungs! Labrīt! Jūs nedēļas nogalē kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestru uzstāsieties sezonas atklāšanas koncertā. Kāds būs jūsu repertuārs? Programmā būs gan Musorska ciklas dziesmas un nāvsdējas, un otrajā daļā būs Rahmaninova otrā simfonija, cik es zinu, un arī pašs sezonas atklāšanas pirmais skaņdarbs būs latviešu komponistu skaņdarbs Karlsona. Man prieks, ka šajā koncertā man izdevās pieaicināt patreiz Krievijā pēdējo 40 gadu vienu no ievērojamākajiem diriģentiem Vladimiru Fedosejevu. Viņš Latvijā nav diriģējis vairāk kā 20 gadus, agrāk bija bieži viesis, sevišķi ar Valsts akadēmisko koru, kad Imants Cepīša vadībā ļoti bieži kors arī viesojās Maskavā un Peterburgā. Un es domāju, tas būs tiešām tāds sevišķis notikums. Ņemot vērā, kad maestro jau kļūs 80 gadus vecs, tas, es domāju, ir pēdējais brīdis, kad Latvijas klausītāji atkal ar šo izcilo diriģentu satiekas. Viņš ir patiesībā tāda diriģēšanas autoritāte visā pasaulē. Kāds viņš ir kā diriģents? Vai ar viņu kopā ir viegli? Viņš ir ļoti mierīgs un nosvērts. Praktiski viņa galvas stūrē kakls, viņa dzīvesbiedra Olga, kur ir bijuši kultūras, PSRS toreiz kultūras ministra meita. Ļoti zinoši, ļoti erudīti muziķi, un tāpēc, es domāju, šis tīms kopā Vladimirs Fedosejevs un viņa sieva Olga ir tieši tas, kas viņu ir radīs tik spēcīgu un stipru un ievērojumu. Vai jūs esat jau ticies ar Nacionālo simfonisko orķestru, vai jums ir bijuši jau mēģinājumi kopā? Mēģinājums būs šodien, pirmais mēģinājums būs 12. Tā kā tiksimies un būs. Nav noslēpums, ka šobrīd orķestrs ir bez diriģenta. Jūs esat uzaicinājis, tiksim, šo, kā jūs minējāt, šo atklāšanas koncertu vadīt Fedosejevu kungu. Kā jūs vērtāt, vai šāda līmeņa orķestrs var būt un cik ilgi bez diriģenta? Es domāju, ka būtu iespējama ātri jāatrod viens galvenais diriģents, jo tas orķestrim ir katrā ziņā ļoti svarīgi visādos jautājumu, mākslinieckos jautājumu, tādos lēmumos. Sevišķi jāmeklē ir kāds jauns muziķis. Bet es domāju, ka arī pašam orķestrim tomēr ir diezgan spēcīga struktūra, kas tādu iekšējo muzikālo vērtību var noturēt kādu laiku. Tā kā. Kādi jūs personīgie plāni radošie? Šī sezona sākās ar vairākiem festivāliem. Es pašās augusta beigās piedalījos Berlioz festivālā ar Minkovsku orķestri. Tad sekoja Brēmenes festivāls, kurā es dziedāju ar Brēmenes filharmonijas orķestri. Un nesen atgriezos no vienas tādas orķestra olimpiādes Bukarestē, kur pasaules slavenāki orķestri gan Londonas filharmonijas orķestris, gan Minhenes filharmonijas, gan Parīzes Opera de France orķestris. Un es pats biju ar Berlīnas radio orķestri, kur izpildīju visu Wagner ringa ciklu. Un neiznāca uzreiz braukt uz mājām, bija jādodās vēl vienā īsā turnējā ar Rotterdams orķestri, kur Dortmundā mums notiek arī klistošā holandiešu koncerta izpildījums. Jums mājas, tā teikt, ir vairākās vietās, ja tā var teikt. Pirms kādu laiku jūs kādā intervijā esat izteicies, ka vairāk par trim nedēļām nevienā no savām dzīvesvietām jūs nevarat uzturēties, kad paliek grūti, vai tas vēl ar vienu ir spēkā? Es nekad arī vairāk kā trīs nedēļas neesmu brīvs bijis. Tas, ja notiek, tad tas ir vasarā tikai. Bet jā, man tas jau tāds pieredums, un tas man arī ļoti liekas tādi interesanti. Un tieši šīs, pat cik man šīs divas dzīves vietas ir gan Latvija, gan Spānija, tad šis kontrasts ir diezgan jūtams. Vai rudenī vairāk valkas Spāniju?
Ziniet, ja nav tāds liels vējš kā vakar, tad man arī patīk ļoti labi rudenī šeit Latvijā. Bet vai tas netraucē balsī? Ir tāds liels vējš un šie, nu, šie negantie laikapstākļi? Nu, mēs tomēr Latvijas iedzīvotāji esam labi rūdīti un sliktāks laiks priekš dzīvotāji kā Latvijā nekur citur nav. Tiešām? Var tad teikt tā, ka latviešu opera dziedātāji ir rūdītāki par dienvidniekiem? Noteikti. Es atceros, kad 80. Gadu beigās notika Visavienības vokālistu konkurss Latvijā un tad apmēram trešā daļa uzreiz pēc divām dienām dienvidnieki bija slimi un tad toreiz jā, priekšsēdētāji ar hipotēci, kad vairs konkursi Latvijā nenotikšot. Bet mums jau bija labi toreiz, nebija konkurence tik liela. Ko jūs Spānijā darīsiet? Kas ir tagad tās lielās aktuālās lietas, kas jums, nu, teiksim, kā dzīves vietā tur ir darāmas? Vīns? Nu jā, oktobra vidū jau ir tas svarīgais notikums, kad nu, sākās vīnraža. Nu, es pats pie ražas svākšanas nepiedalīšos, bet šogad būs ļoti labs vīns. Kas par to liek spriest? Ka būs labs vīns. Nu jā, veic jau šo vīnogu analīzes, tad viņi redz, cik ka tas cukursaturs ir. Un viena lieta arī tā, ka Bordo reģionā ceturtā daļa no vīna ir vienkārši no krusas, kā saka, cietuši, un tad Spāņiem šoreiz šogad paveiksies. Pagājušā nedēļā jūs kāpāt uz Latvijas Nacionālās operas skatuves un saņēmāt balvu kā labākais solists. Kāda bija sajūta? Vai ir labi tikt nu, dzimtenē, tikt atzītam? Nē, katrā ziņā jebkurš slavinājums, apbalvojums jau ir patīkami saņemt. Un man prieks, ka Latvijas gāzes balva joprojām ir sponsors Latvijas operai. Un jā, par to var tikai priecāties, kad šāds liels koncerns atbalsta kultūru. Vai operā ir mainījusies gaisotne, kā jums šķiet? Ziniet, es operā neesmu bijis, kopš arī tur vadība mainījusies, bet nu jā, no malas skatoties, tas tiešām likās mazliet, es teiktu, pasaulē tā nedara. Vai, teiksim, šādi lieli konflikti parasti pasaulē nenotiek tik publiski, vai vispār ir šādi konflikti? Konflikti notiek visur, es domāju, par... Mēs jau esam demokrātiski valsts un viss jau nevar vienkārši caur pavēlēm izpildīt, bet šī forma, kādā tas notika, protams, ir nesevišķi kulturāli, jāsaka tā. Un, nu jā, es šis detais arī Latvijā neatrados grūti man tagad diskutēt sīkumos, bet... Teiksim, Madrīdas operā tikko intendants slimības dēļ bija spiests aiziet no teātra, un viņi tomēr meklēja kompetentu cilvēku no operas mākslas iekšienes. Un tur Barcelonas operas direktors tagad ir iecelts par Madrīdas operas direktoru, nevis savādāk. Kā ir šajā apbalvošanas ceremonijā? Kā labākā solista tika atzīta Liena Kinča. Vai jums ir kāda tāda no mūsu pašu jaunajām opera dziedātājām, ar kuru jūs gribētu kopā dziedāt? Vēl nav sanācis, bet ar kuru gribētu? Viena dziedātāja, ko es gribētu, es arī dziedāšu 19. Oktobrī Jāzepa Vītola jubilejas koncertā. Un tā būs Inga Šļubovska. Ar viņu jūs vēl nēst kopā bijis? Nu, mēs esam bijuši uz skatūs, kad ir lieli galā koncerti bijuši. Un kad vēl mēs varēsim dzirdēt jūs Latvijā? Vēl bez šī oktobra uzstāšanās vienu reizi dziedāšu 14. Februārī Skarpijas lomu Puccini operā Toska. Tas gan būs tad laikam šī sezonas vienīgā opera izrāde. Paldies jums liels. Lai jums izdevies mēģinājums šodien. Es saprotu, jūs tagad pēc mums uz mēģinājumu pie orķestra. Tieši tā, jā. Paldies par atgrūtcelšanos. Paldies jums liels. Atgādināsim, ka mūsu studijā bija operdziedātājs Egils Siliņš. Viņš kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri nedēļas nogalē dziedās sezonas atklāšanas koncertā. Jā, bet...